jāpadomā par to piedziedājumu, nevis par pavadījumu. Jo it sevišķi jūtā, gribas rītīgi viņu izdziedāt apturtajā nu, pavadījumā, ir tapšu skaits, jo mēs jāpareiķina, ja mēs pieliekam vēl vienu takti, ka tad vienkārši tu tik daudz jūtu. Tur prasās divas taktis. Jā, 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 jo man liekas tajā pavadījumā, jūtā wrong. Bet jūt. Jā, drosmīgi ātri, bet tur vajag rītīgi viņu izvilkt. Bet Māriņa, tā esi tik to piebraucienu. Jā! Un tad, jā, ja tu piebrauc, tad viņu var ilgāk vilkt to noti, viņu izvelk taisnu, tad ritīgi ievibrē, un tad vēl uztaisa izrotājumu, un tad ritīgo pauzi. But you're just a boy. Tas būtu ritīgi krūta dzīvo grupu, protams, to izpildīt, jo tad viņi vienkārši cik ilgi grib pauzēt, cik grib tik pauzēt, pavadīt tā. Bet citādāk ļoti, ļoti forši viņš iet to I know that she'd be faithful forši, bet kā būt, bet tad viņš nav tas to come home, viņam nav kur iet, jā. No, that, un īstenībā viņš ir forši, jo wow, cause I know that she'd be faithful. Tad kā viņš paies priekš, bet tomēr atrauj apakaļ, yeah. Vēl neatdod visu, jā. Waiting for me to come home if I were a boy. Un tad pa pilno, kad tu lai dārā, tad ir normāli. Ja tu vēlies izklausīties pēc pasaules līmeņa dziedātāja, tad piesakiet bezmaksas webināru, kurā mēs izstāstīsim, kā notiek apmācīt mūsu meistarklases un kā tieši mēs tev aizvadīsim līdz šim rezultātam. Piesakies jau tu līņu, ceņu dāvanā bonus vienu no vingrinājumiem, kur mēs izmantojam mūsu meistarklases un sāc attīstīt savu balsi jau šodien. Es esmu Anika Okra, un šis ir mans Master Classroom. Tiekamies webinārā!